22. jūnijas Skrundas novada domas sēdē tika izskatīti 28 lēmumu projekti. Tika apstiprināts Skrundas novada pašvaldības 2009. Gada publiskais pārskats. Ar to varēs iepazīties Latvijas Republikas reģionālās attīstības un pašvaldības lietu ministrijas mājaslapā, Skrundas novada pašvaldības mājaslapā un Skrundas pilsētas bibliotēkā. Deputāti noteica īres maksu sociālajos dzīvokļos Liepājas ielā 6 Skrundā, tā būs 10 santīmi par kvadrātmetru, īres maksas starpība, kas sastāda 2 santīmus, seks no pašvaldības budžeta, finansējuma avots – sociālais budžets. Pašvaldībai piedarošās sociālās dzīvojamās mājas pārvaldīšanas un apsaimniekošanas uzdevums deleģēja Skrundas komunālajai saimniecībai. Biedrībai Nīkrātsnieki piešķīra finansiālu atbalstu 50 latu apmērā Latvijas politiski represēto personu ikgadējā salidojuma noorganizēšanai Īkšķilē 31. jūlijā, finansējuma avots 2010. Gada pašvaldības budžeta rezerves fonda līdzekļi. Deputāti piekrita piešķirt īres uzkrājuma līdzekļus 330 latu apmērā Krāsnas kapitālam remontam pašvaldības dzīvoklī Cieciers ielā 22 Skrundas pagastā. Tāpat pašvaldība apmaksās pašvaldības dzīvoklī Cieciers ielā 21 Skrundas pagastā plīts remontam paredzēto materiālu iegādes izdevums 158 latu apmērā, finansējuma avots 2010. Gada pamatbudžeta rezerves fonda līdzekļi. Deputāti piekrita piedalīties ar līdzfinansējumu 200 latu apmērā biedrības Nīkrātsnieki projektā Vasaras nometne Pirate of the Sea Latvijas kopienu iniciatīvu fonda programmā kopā ar ģimeni un skolu. Finansējumā avots 2010. Gada pašvaldības budžeta rezerves fonda līdzekļi, kas paredzēta nevalstisko organizāciju atbalstam. Dome apstiprināja vairākus saistošos noteikumus par ģenētiski modificēto kultūra augu audzēšanas ierobežojumu Skrundas novada administratīvajā teritorijā, nodevas par Skrundas novada pašvaldības būvvaldes sniegtiem pakalpojumiem, nodevas par Skrundas novada pašvaldības izstrādāto oficiālo dokumentu un apliecinātu to kopiju saņemšanu, par reklāmu, izkārņu, sludinājumu un citu informatīvo materiālu izvietošanu publiskās vietās un nodevām par tām. Par interešu izglītības un pieaugušo neformālās izglītības programmu licencēšanas kārtību. Deputāti piekrit izsniegt licenci Valdē Grīnbergai programmas friziera profesijas pamati īstenošanai līdz 2012. Gada 22. jūnijam. Tiks izstrādāts nekustamā īpašuma Raiņa ielā 11 Skrundā zemes ierīcības projekts zemes gabala sadalīšanas dēļ. 10 novada iedzīvotājiem tika piešķirti dzīvokļi. Uz vienu gadu Sarmītei Pupurai iznomās veikala ēku 81,2 kvadrātmetru platībā Ventas ielā 2A Skrundā, nosakot nomas maksu 45 santīm par kvadrātmetru plus PVN mēnesī. Tāpat tiks noslēgta vienošanās ar Sija Linda Invest par zemes gabala daļas Ventas ielā 2A Skrundā izmantošanu veikala vajadzībām. Lai atvieglotu pašvaldības darbu sociālajā jomā slēgta vienošanās ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru par datu pieprasījumu, par atbildīgiem darbiniekiem par datu izmantošanu noteikti Andris Andersons, datorspeciālists un Anda Vītola, Skrundas novada pašvaldības aģentūras sociālais dienests direktore.